Nocējā korpusā ir iesādīti 8. oktobrī. Šie tamāti iesādīti 6. un augstīt augstu beigām. Un tad mēs pilnībā visu vācam ārā. Paldies tikai trekslēs ar iekārtas. Svētkiem, pirms Ziemassvētkiem būtu jau jaudēni. Tas cikls iznāk kāds. Strādnieku skaits cilvēlīcā ir 12. 12 strādnieku, viens agronoms, kas seko visam līdzi. Vienam strādniekam iznāk apkalpot apmēram 1000 stādus. Diezgan daudz lietas ir datorizētas, kā piemēram laistīšana, vēdināšana, pasargāšana no saules temperatūras režīmu uzturēšana. Tas viss ir automātiski, bet ir arī diezgan daudz roku darba. Tas tomāts ir jāpiesien, jāizlauž pazarītas, jāuzdien ķekarturētāji, pasīties vienīgāk, jo tādi pauni ķekarturētāji, lai viņš nesaspiežās no spārķējā. Jāsapās raža, raža jāvāc ir divreiz nedēļā. Jāuz, jānotur, jāuz, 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 Thank you.
Так вот, и